Re, viss ēters ir te! Un šādi nāvējoši, šausminoši raķešu sprādzieni ir risks, ar ko faktiski jārēķinās katrai Ukrainas pilsētai. Arī kurortu pilsētai Odesai. Līdz šim tā izvairīsies no tiešiem uzbrukumiem, bet tagad draudi sāsinās. Odesā no rītvakara noteikta diennakti ilga komandantstunda. Tas saistīts ar ziņām, ka Krievijas karaspēks tuvākajā laikā varētu īstenot gaisa uzbrukumus. Un Odesā pat labi atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ines Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Ar viņiem esam sazinājušies tiešraidē. Sveicināti, Ine. Tiešām ņemot vērā šīs nu pats saņemtās ziņas par komandantstundu, vai tu vari noraksturot šo atmosfēru, kādu pat labam šokar valda Odesā? Jā, nu, diemžēl mēs šobrīd Odesā dzirdam gaisa trauksmi, varam arī paklausīties. Un līdz šim situācija šeit bija ļoti mierīga. Cilvēki ielās ir mazas, redzat, jau ir satums, ir arī automašīnu maz. Bet Odesa, protams, gatavoja šai nepatīkamajai ziņai. Tas, ko mēs šeit redzējām, pirms kāda laika, kad bija gaišāks, kā daudzu vēsturisko viesnīcu un arī citu ēku logi aizklāti ar finieru plāksnēm, lai pasargātos no trieciena. Arī pilsētā ir tā saucamie pretanku ēži, tādas dzelzs konstrukcijas, kas pasargātu no iespējama bruņtehnikas iebraukuma. Ir ļoti daudz šo blokposteņu, kas ir no smilšu maisiem veidot tādi krāvumi, tāds aizsarga barjeras tuvāk pilsētas vēsturiskiem centram, īpaši tuvāk operamam, tuvāk vēsturiskajiem laukumiem, strateģiskajām vietām. Tur atrodas arī ukraiņu karavīri, un tur, protams, filmēt un fotografēt nedrīkst, un mēs to arī nedarījām. Bet karavīri katrā ziņā pret mums izturējās ļoti draudzīgi atbalstoši, ka mēs dokumentējam šo situāciju. Un jā, diemžēl arī šī Odesa, šī ļoti skaistā vēsturiskā pilsēta, ir saņēmusi ārkārtīgi nepatīkamu ziņu, proti, ka varētu būt iespējami raķešu uzbrukumi no Krievijas armijas puses, un tāpēc ir noteikti tāda ļoti ilga komandantstunda, kas sāksies rīt vakarā, 9:00, un ilgs līdz pirmdienas rītā. Un tad faktiski diennakti cilvēki nedrīkstēs iziet uz ielas, un arī tūlīt pēc stundas sāksies komandantstunda, kad līdz 6:00 rītā nedrīkstēs iziet uz ielas, un, protams, arī mēs to ievērosim. Un jau kā dzirdat, joprojām ir gaisa trauksmi, kas aicina arī cilvēkus šajā laikā uzmanīties. Jā, un to šobrīd aicinās mini darīt arī jums. Jā, Ine, lūdzu dodieties kaut kādā patvērumā, lai mēs varam būt droši par jums. Paldies, tieši raidē no Odesas. Tā bija mūsu korespondente Ine Strazdiņa. Viņa tur ir šobrīd kopā ar operātoru Ingu Graudi.